Re, viss ēters ir te! Šodien Ogres pusē demontēts viens no padomju okupācijas režīma pieminekļiem. Un līdzīgi plāni ir arī Mārupes novadā. Pašā dienas vidū Ogres novada Madlienē sākās okupācijas pieminekļa demontāža. Tajā iecirsti vārdi. 1944. gada 26. septembrī padomju armija atbrīvoja Madlienu no vācu fašistiskajiem iebrucējiem. Šo vairākas tonas smago laukakmeni turpmāk iecerēts izmantot kā pamatu ceļa stiprinājumam. Nu, beidzamais laiks to darīt. Nu tā, sarkanā sērga ir pārāk tālu mūsos iegājusi. Mani mātes rādi ir, mans onkuls ir nogalināts, kad nācis iekrās sarkanā armija. Jūtos apdalīts. Pareizi. Vajag apglabāt mūsu atbrīvotājus. Kopumā Ogres novadā plānots likvidēt 5 padomju okupācijas režīma piemiņas akmeņus. Vēl vienu Madlienā, kā Rīkšķilē, Tomē un Lauberē. Ar šādu rīcību pašvaldība vēlas paust nosodījumu Krievijas agresijai pret Ukrainu. Tas notiek Ukrainā, tas nav pieļaujami. Ukrainas karš arī mūsu karš. Okupants, kas okupēja mūsu zemi, un kas mūsu vecvecākus izsūtīja uz Sibīriju, ka viņus nedrīkst saukt par atbrīvotājiem. Nav šeit atbrīvotāju pieminekļi un nav šeit atbrīvotāju kultas vietas. Tikmēr arī Mārupes novada pašvaldība, reaģējot uz notikumiem Ukrainā, lēmus par Skultes ciemata padomju lidmašīnas aizvākšanu. Šī lidmašīna ir kā atgādinājums padomju laikiem. Tas ir padomju reaktīvais bumbvedējs IL-28, bruņots ar lielgabaliem un aviobumbām. Kopējais noskaņojums ir tāds, ka šāds eksponāts, principā vēstures, kad viņa īstā vieta būtu muzejs, tas ir drīzāk tāds muzeja eksponāts, un mums Mārupē ir ļoti atbilstoša situācija, ka mums tieši atrodas novadā aviācijas muzejs, kurā jau ir šādi eksponāti. Mārupes pašvaldības deputāti vēl lems, ko darīt ar pārējām līdzvērtīgas nozīmes padomju laika liecībām novadā. Savukārt, militāro bumbvedēju uz aviācijas muzeju plānots pārvest tuvākā mēneša laikā. Tā Skultes, tā lidmašīna. Viņi ir, būtībā viņi ir unikums, ja? Drausmīgi izskatās, ka pirmo reizi aizbrauc, tad domā, ka atrodas kaut kā pirms 30 gadiem padomju Latvijā. Viņi vajadzētu pārcelt. Šobrīd Latvijā vēl atlikuši vairāki simti dažādu padomju okupācijas varas pieminekļu un piemiņas vietu, kas nav iekļauti īpaši aizsargājamo statusā. Tie atrodas gan valsts, gan pašvaldību pārziņā, gan uz privātām zemēm. Vienota apkopota saraksta, cik un kur precīzi tie atrodas, nav. Nav arī vienota koncepta, ko ar tiem iesākt vispār. Tur jāvērtē, ko tas nozīmē vietējiem cilvēkiem. Vēsturi mēs no savām lapus neizdzēsīsim. Nekādā gadījumā tā ir tāda, kā ir, bet vai to visu vajag, vai to vajag izcelt īpaši? Šī brīža politiskajos notikumos, protams, ka tās neglājumā. Tas ir katras pašvaldības uzdevums izlemt un saprast, ko ar šīm padomju laika liecībām darīt tālāk, uzskata Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde, kas nepieciešamības gadījumā gatava sniegt savu viedokli un piesaistīt speciālistus konsultācijām. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.